Čau visiem, es parādīšu skaistākās vietas Lietuvā un kurš mums vairāk patīk. Es vienu skaķi sakīju un es apģērbšos un sāksim. Un tad, kad esmu apģērbusies, un tad pirmā vieta ir šie kalni. Ir īpaši ziemā man patīk. Nākošā vieta. Nākamā vieta ir tiltiņš. Tas ir tepat un man patīk šeit pasteigāt. Šis ir tilts un tur ir dievdārziņš. Un es nezinu vairāk tādas lietas foršas. Tādas vietas foršas Lietuvā. Tāpēc parādīšu jums mūsu pagrabu. Ejam, nāciet iekšā. Sveiciens, Kitija ir no 9. B. Tad es sāku tā. Un ja jūs rakstīsiet negatīvu komentāru, tad man vienalga. Un spiediet like, abonējiet. Atā!